Sveiki, es esmu Mārtiņš Krūskups, un šī ir filmas Zeme, kas dzied podkāstu pirmā sērija – filmas tapšana. Un diezgan loģiski, ka mēs arī pirmajā sērijā aicinām pašu galveno vaininieku. Jā, režisoru un scenārija autoru Māru Martinsonu, latviešu kino režisoru. Lai gan pēc izglītības, kas man bija jaunums, teātra režisors, viens no mūzikas videoklipu pamatlicējiem Latvijā. Producents, scenārists, rakstnieks, Lielā Kristapa balvas ieguvējs, 9 filmu režisors, kaislīgs Liverpool fans gal galā. Jā. Tas ir viņš, Māris Martinsons. Sveiks! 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 Kas no tā visu uzskaitītā ir varbūt taisnība, un kas varbūt ir mazāka taisnība, un kas būtu varbūt jāsvītro ārā? Varbūt kaut kas ir jāpieliek klāt tam visam? Vienmēr jau kaut ko var pielikt klāt, jo pirmā ļoti garšo espresso. Ja? Wow. Barista? Tu arī esi barista? Nē, es neesmu barista, es nevis tas, kas taisti, es tas, kas iedzer to espresso. Tā, ka bija vairāk iespējas ceļot, tas bija viens no tādiem mērķiem atklāt dažādās pasaules pilsētās, esot labākās espresso kafejnīcas un mēģināt viņas vērtēt un likt Instagramā iekšā un tad mēģināt savā starpā salīdzināt, vai tas, teiksim, kā ir Los Angelesā vai Hongkongā. Tas ir samērā interesanti, tu atbrauc uz kaut kādu valsti un paralēli tam, ka tu iegūsti kaut kādu informāciju par to vietu, par kaut kādām vēsturiskām lietām, tu uzreiz sāc meklēt, kur ir labākā kafija, skatīties kaut kādas atsauksmes, salīdzināt, veidot savu karti, savus maršrutus. Ja, un tas jā, un tas līdz šim arī kaut kādā veidā ir palicis neatkarīgi no tā, kur es esmu. Vai es tieksim aizrūt uz Viļņu vai šeit pat Rīgā ir kaut kādas tās vietas, kur iespējams tā ir kaut kāda atkarība no tā, bet tāpat laikā tas dod tādu, kā savēl kaut kādas lietas kopā un jā. Tas ir pie tā saraksta klāt. Man protams, tā ir tas, ko tu visi minēji par kafiju, tā ir izzināšana. Un tas ir tas, kas ir režisoram vajadzīgs. Izzināt, pirms viņš ķerās klāt. Un vai tev vienmēr ir interesējis šī te tēma, kaut kur urķēties, meklēt, atrast, izzināt, ko varbūt vēl citi nezin, vai ir palaiduši garām? Nu jā, tas vienmēr ir interesanti un iespējams, ka tas ir tiešām nozīmīgi un svarīgi, jo man jau grūti ir kaut kādā veidā paskatīties no malas uz es negribu teikt, uz savu dzīvi, bet uz to, kādā veidā, teiksim, es dzīvoju, kā es domāju, jo tas jau ir tā saucas ar mani, ka man tas liekas pašsaprotami un tas vienkārši tas, kā es to daru. Tas tāpat kā cilvēkam, kurš peld, viņš nedomā, kā kustināt rokas, viņš vienkārši to dara un cenšas izdarīt to pēc iespējas labāk. Iespējams, tas ir no tā laika, kad es studēju teātra režiju, jo darbs ar aktieriem un darbs ar materiālu vispār ir saistīts ar kaut kādu savas dzīves pieredzes, savas saprašanas, savu kaut kādu domu īstenošanu, pielietošanu. Un tas ir interesanti arī skatoties, teiksim, filmas, pētot šobrīd vairāk vēsturiskās filmas, arī, teiksim, mēģinot saprast, ko cilvēki ir domājuši taisot, kas aiz tā visa ir, kā cilvēki domā kadrā, kā cilvēki domājuši aiz kadra, tas viss kaut kā sastāda to vidi, kurā rodās idejas, un pēc tam arī tas palīdz darbam laukumā, teiksim, strādājot arī ar aktieriem, jo nevienmēr pietiek aktieriem pateikt, izdara to un to, vai kaut kā vairāk informāciju, un jo vairāk tev ir bagāžā kaut kāda novērojuma, kaut kādas izpētes lietas, kaut kas tāds, jo precīzāk tu vari īstenot to, ko tu gribi uz ekrāna, jo neviens cits izņemot man nezin, ko es gribu tur redzēt. Ja? Un reti gadās tā, kad ir aktieris, kurš nolasa vienkārši no lūpām vai telepātiski saprot un to izdara. Mēdz būt tā, bet arī tam vajadzīja kaut kāda sagatavošanās un tas nenotiek uz līdzenas vietas. Vai tev ir kaut kādā radies arī, ko aktieriem pateikt kaut kādas lietas, jo tur vajag to redzēt kadrā mīlestību, jā, tu pasaka viņam vienkārši domā par to, ko tu ēdīsi vakariņās un tu redzi, ka kadrā. Tie, kas ar man strādājuši, tie zina, ka man ir divi pamata principi, kurus vajag pielietot, teiksim, veidojot tēlu. Tas ir ātrāk, lēnāk, skaļāk, klusāk. Tas ir pamata lietas, jo visbriesmīgākais ir tas, kad viss ir vienā tonī. Ja? Tas tāpat kā, teiksim, dziesmā.
dziesmā arī, jo, ja dziesma ir ja, skaļāk, klusāk, ātrāk, lēnāk, kā es saku, tad viņa ir dzīva, viņa tev uzrunā, un tu tur var kaut ko saklausīt. Nē, es par vakaņām neko nesaku. Tu ķersimies klāt arī filmai Zemi, kas dzied, kas ir tapšanas procesā, un 2020. gada 21. septembrī radošā komanda un aktieri sanāca kopā, ieskatījās viens otram acīs, bet tu jau ieskatījies šajā tēmā noteikti daudz senāk, un laikam, jā, kad tas notika, un kā vispār tev pašam šī te doma radās, ka par to ir jātaisa filma? Tas īstenībā bija ļoti vienkārši, jo tajā brīdī, kad tuvojās Latvijas simtgadi, es domāju, ka mēs tāpat kā lielākā daļa no teiksim, māksliniekiem, radošiem cilvēkiem, vienkārši atskatījās atpakaļ uz to posmu, skatoties, vai teiksim, kas tev jau simt gadu laikā ir bijis tāds, par ko vēl nav pastāstīts, kas būtu vērts, kāda mākslas darba vai vizuālu. Mums bija interesanti tādā prizmā domāt, jo līdz šim filmas vairāk radās no kaut kādiem citiem impulsiem, no kaut kādas apkārtnes, no kaut kādas vides, no kaut kādiem cilvēkiem, no satiktiem. Un tad mēs kopā ar producenti Lindu Kruklu sākām iet atpakaļ un tā vienkārši, no, dzerot kafiju, runājām. Vai tas gājām caur personībām, gājām caur notikumiem. Un kaut kā tādā veidā mēs izgājām ārā no tās simtgadas tā rāmja. Jau, un aizgājām līdz 73. gadam, 1800, līdz pirmajām dziedāšanas svētkiem. Tad mēs sākām vienkārši savā starpā runāt, ko mēs zinām par to laiku. Ko mēs vispār zinām, kā tas ir sācies. Un tad mēs sākām pētīt. Tad mēs aizgājām uz Nacionālo biblioteku un jautājām, sagaidu lūdzu, kur mēs varētu kaut ko uzzināt par 1873. gadu. Es tā naivi iedomājos, kad ir tāda istabiņa vai kaut vai tāds plauktiņš, ja? gada 73. gads, un tad tur viss ir salikts. Viņi saka, jūs ziniet, mums nav tā, ka būtu kaut kur vienā vietā, jums kaut ko, un viņi saka, kaut ko jūs varētu atrast tur, kaut ko tur. Tad mēs sapratām, ka tā informācija, viņa, nu, pirmkārt, viņa vispār nav apkopota, un kopēja tā informācija nav. Es sāku pētīt, skatīties arhīvos. Arhīvos daudz materiāla pieejama. Kaut kā ļoti aizrāvos ar to laika posmu no tā brīža, kad Rīgas Latviešu biedrībā tika pieņemts lēmums taisīt tos svētkus, kas bija 73. Gada februāris, līdz pašiem tiem svētkiem. Tāds aizraujošs pusgads, kad cilvēki ar kaut kādu pārliecību īstenoja to, kas sākumā likās nereāli. Un interesantākais man bija tas, ka vēsturiski var precīzi uzzināt, kad kas notika. Kurā dienā un datumā pieņēma lēmumu par svētku taisīšanu, kurā dienā bija sanāksme par repertuāru, kad saņēma atļauju, kad notika tas. Un tagad tas interesantākais bija saprast to, ka katrs no tiem lēmumiem neveidojās viegli. Tas ir tā, sanāca dažādi, nu tādā mēs būtu sanākt dažādi cilvēki kopā, un uzreiz visi, jā, daram tā. Nu katram ir kaut kāds savs viedoklis, kaut kā vispār par to, ka vai tiem svētkiem būtu jābūt tajā gadā, Cīmes bija pret, Dīriķis bija pret, jo uzskatīja, ka tik īsā laikā to nevar. Un tas bija tas interesantākais, atkāpties no tā brīža, kad mēs zinām, piemēram, tik pieņems repertārs, pakāpties kādu nedēļu atpakaļ vai pat divas un nonākt tajā brīdī, ka vajag repertuāru, ko tad mēs dziedāsim. Un kādā veidā cilvēki nonāca pie tā, tādas daudz interesantas lietas, iedomāties to vidu, iedzīvoties tajā vidē un jau dziļāk tu ieji tajā iekšā, jau vairāk tu sāc tajā dzīvot. Un tev jau sāk viss palikt interesanti, tu sāc interesēties par to vidi, vēsturisko vidi, kāda bija tur vēl interesanti, par tiem cilvēkiem. Tad tu saproti, ka mēs zinām daudz par arhitektu Baumani, mēs kaut ko zinām par Dīriķi, bet par Richardu Thompsonu mēs gan iz neko nezinām, zinām tikai mēs, viņam ir iela. Jā, ir tā iela. Kas viņš pats bija, kaut gan es uzskatu, ka viņš bija viens no galvenajiem. Ja? Un tas kaut kā tā aizrāva, ka vienkārši sāku rakstīt. Es vienkārši paņēmu saliku tādu kā laika asi, kas kad notika
saliku līdz no tā brīža, kad viņi sāk domāt līdz tam svētkiem, sāku rakstīt. Sāku rakstīt tādu kā plānu, kā tas varētu būt. Ja, un ieejot tajā iekšā, tas viss aizrāva, tā visa pasaule, tad vienkārši kaut kādā vienā brīdī es sevi pieķeru pie tādas domas, kad kā vispār līdz šim neviens nav par to runājis, nav iegājis tajā brīnuma mežā iekšā. Te man varbūt uzreiz jautājums mazliet atlicam apakaļ pie tā brīža, kad jūs ar Lindu dzērāt kafiju. Jā. Un pie šīs tēmas nonācāt, vai tev bija galvā, tam ir jāķerās klāt, kamēr to nav paņēmis kāds cits, jo mēs zinām mākslas pasaulē idejas, viņas vienmēr kaut kur laidelējās pa gaisu un kāds tik pastiep roku jau un noķer viņu. Nu, bet šobrīd vienmēr tāda iespēja pastāv, bet ja tas būtu tik vienkārši. Īstenībā mēs tajā brīdī nedomājām, kāds sāks, kāds nesāks, mēs vienkārši ķērāmies klāt un sākām strādāt. Un, Zeme, kas dzied. Nosaukums it kā tik loģisks, tik saprotams un liekas, nu, nemaz savādāks nevarētu būt šādai filmai, bet es zinu, ka pie vienkāršām lietām, pie ļoti loģiskām lietām ir jānonāk. Kā jūs nonācāt pie nosaukuma Zeme, kas dzied tieši filmai? Jūs pieļauj, bija vēl 10 varianti, kā skanēt šai filmai, kā saukties viņai? Nu, īstenībā mums bija tā, ka mēs sākumā paņemām darba nosaukuma Zeme, kas dzied. Un tad domājāt nosaukumu? Un domājām, nu, vismaz sākumā Zeme, kas dzied, tas likās kaut kā, nu, kaut kā samērā skaidri un nu, tā ļoti precīzi tas, ko mēs gribam, par ko mēs gribam taisīt filmu un precīzi atspoguļoja to. Un sākot strādāt pie scenārija, es sapratu, ka nevarētu būt filma tikai par to, ka vairāki uzņēmīgi kungi Rīgas Latviešu biedrībā izdomāja veido svētkus un kā viņi tos izveidoja. Šobrīd filmu sastāv varētu pateikt no divām līnijām un man būtu grūti, teiksim, izcelt kādu, kura ir tā svarīgākā, bet viena ir tieši tā, kas saistīta ar svētku organizēšanu un gatavošanos un to visu, teiksim, procesu, kurš nebija tik vienkārši, kā varētu likties. Un otra līnija ir Vidzemē laukos, ir neliels ciematiņš, kurā ir vīrkors. Tāds, kāds viņš tajā laikā bija, kad, teiksim, dziedāšana lielākoties notika krogā. Un tā bija tāds, nu, pēc 3. 4. Alus kausa, un tas bija pilnīgi skaidrs, kad, nu, tā ir vīru nodarbošanās, un tajā ciematiņā ir jauna sieviete, meitene, kur ļoti grib dziedāt, kur sapnis ir dziedāt. Un tajā brīdī, kad, teiksim, atnāk ziņa par to, ka būs tie svētki, viņas sapnis ir nokļūtojas svētkos un dziedāt, bet tajā vietā, kur viņi ir, tikai vīru koris, un tas bija šobrīd viss sarežģīja, jo tā kora vadonis ir jauns un ļoti simpātisks puisis. Un, teiksim, šīs divas līnijas it kā kopā savienojot arī parāda tā laika, to laiku, kāds viņš bija, kad varētu teikt no vienas puses, tā bija tāda vīriešu pasauli, jo sieviešu tiesības bija ļoti, ja varētu teikt, tādā zemā līmenī. Sieviete, piemēram, Rīgas ielās bez vīriešu nevarēja parādīties. Viņa varēja iet, teiksim, sabiedrībā vai no ar vīru, vai ar tēvu, vai ar brāli. Vienu viņa nevarēja iet, jo tajā brīdī, teiksim, ja Rīgā sieviete, jauna sieviete, viena ietu, pēc tā laika, teiksim, likumiem, policija viņu ņēma ciet un uzreiz veidos prostitūtu reģistru. Reģistrēja kā prostitūtu, jo tikai prostitūtu staigāja viens pašas pa ielām. Un tas bija tas reālais laiks, un tāpēc likās ļoti interesanti strādāt pie šī nosīt izdomātā tēla, zinot to, ka tas laiks tieši saistās ar sieviešu pašnoteikšanās tiesību jau rašanos, veidošanos un zinot, kā tas tālāk attīstījās, bija interesanti ievest to tēlu, kurš varētu būt viens no tiem pirmajiem sieviešu tēliem, kas vēlāk atpazīs Dairadē un tā tālāk jau, teiksim, ņēma un sāk runāt skaļi par
par sevi un par savām tiesībām. Bet var teikt arī, ka filmā tad šīs tad divas šķautnes, kuras tu minēji, viena tā ir tāda tīra vēsturiskā, jā. Un otra tomēr ir tad, lai mēs precizētu, tava mākslinieciskā fikcija, kā varētu tas jā. Būt, jā. Kā tas varēja izskatīties tajā mazajā ciematiņā. Jā. Un tad viņi savijās kopā, un es domāju, tu esi tā kā divām gaumēm uzreiz. Tiem, kam interesē vēstures filmu, tiem, kam interesē melodrāma, jā, un tas viss būs apvienots vienā. Skatoties no skatītāja kaut kādu viedokļu, filmu sākumā, kad tie kungi vīri sāk spriest par tiem ciesmu svētkiem, nu mēs taču visi zinām, ka būs tie svētki. Jo mums nav tā, izdosies vai neizdosies, jā. Mēs nerunājam par kaut abstraktu laikmetu kaut kad 19. Gadsimtā, ja? Jo pirms tam jau arī bija kaut kādi mēģinājumi to darīt, bet nedabūja atļauju. Nedabūja gubernatoru atļauju. Un, jā, bet šeit mēs zinām, ka nu, tie svētki notika un būs. Tā ka tas ir vairāk stāsts par tā laika cilvēkiem. Un, teiksim, tie vēsturiskie tēli, mums ir svarīgi ar to, ka viņos ir ļoti daudz īpašības un daudz lietas, kas mums mūsdienās ir saprotamas, un arī daudz tās lietas, kuras būtu ļoti labi, ja arī mūsdienās, līdz mūsdienām tās būtu atnākušas, jo tieši cilvēkos bija kaut kādas ļoti spēcīgas cilvēciskās īpašības. Kaut kas tur bija tāds ļoti progresīvs, es pat gribētu teikt, ja? Un iespējams, ka, teiksim, citās sarunās ar citiem cilvēkiem, tu atradīsi atbildi uz to jautājumu, vai runājot ar Dainu Īvānu, kas arī ir viens no scenārija autoriem, varētu pat teikt tāds kā vēsturiski un cilvēciski savalkošais elements mūsu stāstam, vai ar, kad runās ar vēsturniekiem, tā atbilde kaut kur parādīsies. Jo tie cilvēki, viņi ir ļoti, ļoti interesanti. Tas nav kaut kādas stīvas vēsturiskas ekspozīcijas, ja, kaut kādas vaska figūras vai kaut kādas nodzeltējušas bildes, kas uz mums skatās. Ja, tādām acīm, jo viņam bija tur 10 stundas tad jāsiež nekustīgi, kamēr tur kaut kur tā ķīmija nostrādās. Nē, tie cilvēki, un viņi ir, manuprāt, viņi ir ļoti saprotami skatoties no mūsu dienām. Un tāpat arī laukos, jo mums šobrīd ir pašsaprotama tā dziedāšana. Mēs visi jau no bērnības zinām, ko nozīmē dziesmas svētku un par tām sajūtām, bet šī bija tā pirmā reize, kad sanākšana kopā un kopā dziedāšana cilvēkiem deva pilnīgi citu kaut kādu perspektīvu kopā būšanai, kaut kādu pārcēlu uz citu līmeni, to savstarpējo komunikāciju, to vispār kaut kā savienoja tos cilvēkus kopā. Un interesanti ir tas, ka mēs sākām strādāt pie tā 18. Gada dziesmu svētki, 12 vai cik tūkstoši tie dziedātāju uz skatuves, ja, un tur desmitiem tūkstošu sēž Mežaparka estrādē. Un mēs domājam, nu labi, no, jā, no pirmajos svētkos bija 1003 ja, dziedātāji. Nu, nav tas mērogs, nu, bet tik un tā tas ir par dziedāšanu, par kopā sanākšanu. Tas bija tad. Tagad iedomāties, ka 1000 cilvēku stāvētu un dziedātu, tas kosmos liekas vispār kaut kas neiespējams. Ja mēs esam atgriezušies, kaut kādā ziņā esam atgriezušies atpakaļ tajā punktā, kurā kaut kādā ziņā mēs bijām pirms 150 gadiem, kad citu iemeslu pēc cilvēkiem bija jāatrod ceļš sanākt kopā, būt kopā, bija jāatrod, es nevaru teikt, motivācija, bet laikam jā, motivācija un mērķis, kāpēc to darīt. Un kaut kādā ziņā mēs atkal esam tajā pašā punktā, ne tikai cilvēciski sabiedrībā, bet skatoties uz dziesmu svētku kultūru kā tādu. Jo cilvēkiem atkal būs jāmācās, atkal būs jāatrod tas ceļš, lai sanāktu kopā.
tur 100. 100 jau ir daudz, nevar 100, 200. Pat līdz tam 1000 aiziet, kas bija pirmajos svētkos. Neviens nevar pateikt, kad to varēs, kad tas būs. Un es sapratu to, kad arī šajā filmā tas svarīgais ir ne tikai gribi vai negribi dziedāt, patīk vai nepatīk dziedāt, ja? Bet svarīgais ir tas, ka kaut kādā veidā atkal atgriezties pie tās kopības sajūtas. Atkal, es negribu tie kopā būšanas sajūtas, bet atkal atrast ceļu vienam pie otra, to vajadzēs darīt. Jā, bet es ļoti ceru, ka nu, mēs esam finiši taisnē gan ar filmu, gan ar to Covidu, jo negribētos kļūt par projektu, kurš vēl gadiem ilgi transformējās, reaģējot uz to, kas apkārt notiek. Bet jā, tā kā cilvēku likteņu, cilvēku stāsti, vēlme nu, pastāstīt par tiem cilvēkiem, kas tad bija, ka tie ir nevis vienkārši uzvārdi, bet tiem ir izcils personības vēsturiskās. Un tas ir interesanti, tas ir ļoti interesanti. Jā, pieskarties vēsturē vispār interesanti. Tā kā mums bija pirmais filmēšanas posms, tu tā no rīta pamosties, iedzer kafiju, un tad tu tā tīri emocionāli un tā psihiski iekāp tādā laika kapsulā un laika mašīnā un aizceļo uz to gadsimtu un mēģina ar tām mūsdienu acīm skatīties tiem cilvēkiem, jo mums pirmajā posmā tā kā nekas nav saglabājies Rīgas Latviešu biedrībā, jo tā ēka, kas bija tad viņa nodega, mēs pēc rasējumiem, pēc kaut kādām skopām ļoti atsaucēm restaurējām biedrības kabinetu, kurā tie vīri savācās un sprieda ar gāzes lampām, ar kamīnu, ar sveču gaismu un to. Un tā bija tāda ļoti tāda dīvaina sajūta ieejot tajā dekorācijā iekšā. Nu, sajust tiešām tā laika to atmosfēru, jo pat no tām gāzes lampām un tā kamīna. Tagad mums visiem bija jābūt maskās, jo tie bija regulējumi, un mēs mainījām viņus ik pēc pusstundas, jo sodrēja uz tām maskām. Ja? Un tas sāc domāt par to, kā tie cilvēki dzīvoja, tu saproti, ka viņi nevarēja būt gaišām tādām cejām. Ja? Jo visur ventilācijas tur nekādas nebija. Un tas ieeja tiekšā tā sajūta. Un tāpēc tam par šobam strādājot ar aktieriem jāmēģina iedzīvināt tas visu ar tiem cilvēkiem. Es dzirdēju, ka jūs arī lūdzāt cilvēkus ļoti daudz sūtīt bildes, un tā laika ir saglabājušies kādu vēsturisku materiālu. Arī ienāca no parastiem cilvēkiem no Latvijas kaut kas par to laiku, lai jūs varētu izpētīt, kā tad viņi tur varēja, kā viņi varēja redzēt, ja kā tās lampas bija, kā notika šīs izpētes process? Nu, izpētes process notika ļoti daudzos virzienos, jo šis laiks ir uz tās robežas, kad sāk parādīties fotogrāfija. Uz robežas, ja tā, ka fotomateriāli ļoti, ļoti ierobežoti. Bet mums palīdzēja tā perspektīva, ka tajā laikā mēs varējām ņemt kaut kādas asociācijas pēc kaut kādām lietām, kas ir Eiropā. Jo tajā brīdī Rīga kā pilsēta ļoti strauji attīstījās. Tā bija osta, ja? Tā bija industriāls centrs, kurš ļoti tajā brīdī būvniecība, tirdzniecība, viss. Un skaidrs, ka visas labākās kaut kādas jaunākās tendences, kas bija Eiropā, viņas ceļoja šurp, jo cilvēki gribēja būt mūsdienīgi. Ja? Rīgā, bez šobām. Un man bija interesanti, zinot to, kas notika tālāk, ir kaut kādas lietas, kuras tu var iestrādāt scenārijā. Zinot to, ka tā ēka pēc kaut kāda laika nodega, mēs varam tajā laikā, par kur mēs runājam, jau ielikt iekšā to, ka kāds brīdina par to, klausies, varbūt vajadzētu. Nē, viss ir labi, ja? Un mēs zinām, piemēram, dīvaini bija tas, ka sākumā Rīgas Latviešu biedrībai ieeja bija, ja mēs skatāt, tu esi vērmeņdārs un esi šajā pusē, ieeja bija nevis pataisno no šeit, bet bija jāiet tādā kā vārtrumē, un tur bija ieeja. Nebija tās centrālās ieejas. Bet tas bija mūsu laikā, to var redzēt arī uz grafikām, kas ir 73. Gada. Un šabam, no,
Tad es ieliku tādu epizodu, kad iznāk Tomsons ārā ar arhitektu Baumanu, ja, un Tomsons stāv, skatās, nu, klausē Baumanu. Nu, bet kāpēc ieeja nav šeit centrā? Kāpēc nav tā, kad no ielas virzīt? Kāpēc mums kā kaut kādiem no, bailīgi jāiet par to? Mums, jā, nu, mēs taču varam ar to lepoties. Jo es zinu to, ka pēc dažiem gadiem tika uzbūvēta ieeja no ielas, no Vērmedās puses, tad divas tādas greznas no abām pusēm trepes, ja, tas būs. Es varu to ielikt iekšā scenārijā par to runāt, ja. Pilnīgi droši zinot, ka būs tas, ja, un tātad tas brīdis, kad viņi pieņem to lēmumu. Nu, tas ir tā, kā tas materiāls atdzīvojas no kaut kādām detaļām, kuras mēs vai saņemam, vai mēs atrodam, un tas arī veido visu to pasauli. Nu, varbūt vēl kaut kas ir tāds, kas tev paši pārsteidzis vairāk, nu tādiem nedzirdētākajiem faktiem, ja, kas atklājās veidojot filmu sižetu un... Jā, ļoti daudz, teiksim, mums ar Daini bija tādi kā jautājumi un mīklis, kuras bija jāatrisina. Un tas ir ļoti interesanti. Piemēram, atļauju dziedāšanas svētkiem saņēma aprīļa beigās. Bija tie dokumenti, viņi ir arhīvos, kad gubernators deva to atļauju. Bet par dziedāšanas svētkiem marta sākumā avīzēs paziņoja, rakstot, kad ar visaugstākās varas atļauju tiks rīkoti dziedāšanas svētki. Tas ir marta sākums. Mēs skatāmies, atļauja ir aprīļa beigās. Un tas mums bija ļoti interesanti. Nu, tas vispār atsevišķi kaut kāda tēma, kurai negribējās nepievērst tam uzmanību, jo kaut kādi iemesli pēc tas notika. Vai tā bija kaut kādas bailes, ka var nedot to atļauju un kas tur bija, un tas ir interesanti, ja, un meklēt to atbildi, un arī tas gan dramaturģiski, gan sižetiski, nu, dod kaut kādas interesantas, nu, pavērsienas, interesantas lietas, kuras, diemžēl, vai pat nediemžēl, bet varbūt tieši otrādi, pašiem ir jāizdomā, jo nekur nav uzrakstīts, ko viņi domāja. Mēs zinām, ko viņi ir izdarījuši. Bet ko tas viņam maksāja? Kādā veidā tas ir noticies? Tāpat nav kaut kāda literāra darba dramatizēšana, kur tu paņem stāstu kaut kādu, kuram ir kaut kāda konstrukcija, un tu dramatizē viņu, izveido. Tā ir kaut kāda vēsturiska notikuma drama. Nu, jā, kaut kāds tāds dīvains žanrs, un man ļoti tādās reizēs palīdz tas, ko es mācījos tajā laikā vēl Latvijas konservatorijā teātru režiju, jo mums bija atsevišķi, teiksim, neatsos kurā kursā, vienā no pirmajiem bija dramatizējums. Mums bija jādramatizē literārs darbs, un pēc tam viņš jāiestudē. Un kā tu pats zini, aktieris būdams, kad no viens, kad tu izlasi, tev viss ir skaidrs, tajā brīdī, kad uzrakstīji tā, bet tā, kad tas ir jādod dzīvam cilvēkam, vēl jāpaskaidro, kāpēc viņš to dara. Tu nevar pateikt, nu, tāpēc, ka tur tā rakstīts. Dari tāpēc, ka, nu, tur tev ir jāatrod tas cilvēciskais kaut kāds attaisnojums, risinājums. Un tas ir interesanti, un bieži tas ir liels klupšanas akmens gan teātrī, gan kino, kad vieglprātīgi attiecās pret dramatizēšanu, uzskatot, kad, ja tu dramatizē kaut kādu pabeigt literāru darbu, tad jau visas atbildes tur ir iekšā. Bet īstenībā ir tā, ka tev viss jāsāk no jauna. Tev, principā, tas darbs, tu no tā darba paņem sižetu, bet kāpēc un kas notiek, tev ir jāiet aiz tā darba kaut kur tālu un jāatrod tās lietas, kas tos cilvēkus motivē vai arī kāpēc viņiem liek to darīt. Ja, un tas ir ļoti interesanti. Tas ļoti interesanti. Un tas arī, teiksim, tas viss, par ko mēs tagad runājam un ko es arī saku, tas viss ir tas, kas man ir interesanti, teiksim, strādājot pie tās filmas, mēģināt atbildēt uz tiem jautājumiem, jo katra epizode, katra tā situācija un lokācija, kur tu esi, nu, tev ir jāpaskaidro cilvēkiem, kas notiekās, kāpēc notiekās tā, jo lielākā daļa cilvēku atnāk jau ar gatavu uzstādījumu. Mēs esam dziedoši tautu. Un smaida, es saku, nē, sākumā nē, sākumā nav tā, ka visi raujās dziedāt tieši otrādi, ja? No, kāpēc viss bija labi līdz šim, jo mums jau jāparāda tas process un tās izmaiņas, kas notika cilvēkos,
sākot, teiksim, gatavoties tiem svētkiem. Un es domāju, ka viens no iemesliem, kāpēc, teiksim, viņi dabūja to gubernatoru atļauju aprīļa beigās, tas ir mazākā 2 mēneši līdz svētkiem. Es domāju, tas ir tāpēc, ka viņš domāja, labi, es varu iedot, viņi taču neuztaisīs. Nav, tu pats teici, internets taču nav. Viņi jau taču zināja, ka nav internets, ka neko nevar izdarīt. 2 mēnešos, nē, neuztaisīs, dod atļauju, ja, lai izgāžās. Ja, tāpēc, man liekas, līdz kaut kādam brīdim, līdz pat tiem svētkiem liela daļa, gan vāciešu, gan krievu, kas bija, viņi bija pilnīgi pārliecināti, ka sanāks šeit tie ja, latvieši, sabrauks Rīgā un izgāzīsies, un viss būs kārtībā. Ja. Visi zinās savu vietu. Ja, jo pēc arī pēc dokumentiem un pēc avīžu kaut kādiem, teiksim, rakstiem svētku laikā un pēc svētkiem un mazliet pirms, tās noskaņas bija tādas, nu, lai viņi izgāžās, lai viņi atbrauc un izgāžās. Un pirmais šoks un pārsteigas viņiem bija pēc garīgā koncerta Doma baznīcā, ka skanēja, bija labi. Un cilvēkiem patīk, jo viņi dziedāja garīgo repertuāru, tas, ko visi zina. Ja? Un tas bija. Nu, kaut kas tajā ir iekšā, un man liekas, tas ir kaut kāds, iespējams, kaut kas tautas gēns, kaut kas, kas ir izveidojies cilvēkos, kas dzīvo šajā teritorijā, kuru vajadzētu vairāk apzināties. Un, jo tas kalpu tautas un nomākto ļaužu tas un tas. Nu, nē, nu, varbūt tas tā virspusē ir, bet īstenībā iekšā jau ir baigais spars un uzdrīkstēšanās un spēja to izdarīt. Ja? Kas ir sarežģītākais veidojot šādu filmu? Zini, kā ir, tā kad tu esi aizrāvies ar to darbu, ka tev ir, tas ir interesants, ja? Tu jau nevērtē tādās kategorijās vieglāk, grūtāk, ja? Tu vienkārši to dari, jo tas ir interesanti. Ar tādu komandu, teiksim, kā mums ir paveicies, jo viens no tādiem lielākiem man atbalstiem ir Dainis Īvāns. Ja? Jo no tā brīža, kad viņš, teiksim, piekrita piedalīties šajā projektā, tas viss kaut kā ieguva pilnīgi citu matēriju, jo nu, kā es mēģinu tā samērā vienkāršot teikt, ja tā ir vēsturiskā filma, tad vārds vēsturiskā tas attiecas uz Daini, filma tas attiecas uz mani. Jo jebkuru epizodu, jebkuru varoni, jebkuru kaut kādu situāciju filmā, tajā brīdī, kad es nejūtu vai man ir kaut kādas šaubas, es uzreiz zvanu Dainim. Saku, klausies, Daini, šajā vietā ir tas, un man ir cilvēks, ar ko es varu parunāties līdzvērtīgi, jo es zinu to, ka viņš no pilnīgi citas prizmas uz to paskatīsies, un iespējams tas tajā brīdī man dos atbildi uz to jautājumu, jo viņš arī dzīvo ar tiem cilvēkiem kopā. Viņš dzīvo pat vairāk, jo, teiksim, viņam katra tā epizode, katra tā situācija, viņam ir iemesls kaut kādam lielam pētījumam, un tas dod tādu... Nu, tas dod tādu stabilitātes un tādu ļoti, ļoti jaudīgu tādu, tas ļoti spēcina. Bet ir ļoti daudz vēstures, un es vienkārši domāju, es man kā aktierim arī pašam interesanti, ja jāspēlē Baumaņkārlis, ja, papētīt, kas viņš ir, kā viņš varētu runāt, kā viņš varētu kustēties, un tad nu, jautājums tev, es zinu, ka ir ļoti daudz režisori, kas viņi ir izdzīvojuši katru tēlu, vai izrādē, vai filmā, bet ir arī varbūt, kas dzīvo tēmā vairāk. Kā tev ir? Te ir ļoti daudz tie vēsturiskie personāži. Nu, es pieļauju, ka ne tev ir laiks, ne arī vienkārši, tas vienkārši nenormāls apjoms, lai katru saprast, kā viņš kustās, kā viņš varēja. Tev ir tik daudz lietas, ko domāt, kā tev ir? Vai tu vairāk esi šobrīd filmā tēmā, vai tu arī tomēr esi izdzīvojis katru tēlu caur sevi un... Tu zini, man vajadzētu atbildēt tā, ka galvenokārt tas ir tēmā, bet es katru viņu izdzīvojis cauri, bet tas nav tā, ka es ar viņu dzīvoju nepārtraukti ar viņiem visiem. Man patīk strādāt aktieriem, kuri atnāk uz laukuma un rada to tēlu, un mēs veidojam to rezultātu. Ļoti grūti strādāt ar aktieriem, kuri atnāk laukumā un sāk uzdot jautājumus. Ja? Kaut gan es viņus varētu saprast, jā, bet tāpēc arī nav kaut kādā ziņā, izvēloties katru no tiem tēliem vai aktieriem, kas, teiksim, katram no tiem tēliem, es ņēmu vērā to, kādi viņi ir.
Ja, piemēram, ar Andri Buli, nu, mums ir samarā gara jau tāda radoša sadarbība, un es zinu, kas man viņam jāpasaka, ja, un kādu rezultātu es gribu, un es zinu, ka viņš ar to var izdarīt, un man viņam tikai jāpalīdz to izdarīt. Ja. Piemēram, Nauris Brikmanis, advokāta Krišāņa Kalniņa lomā, tad, nu, ar Nauru man arī ir savādāk izveidojusies tā sadarbība, un varbūt no malas citiem liktos, ka nu, tā nedrīkst ar aktieri runāt, jo galvenais, ko es Naurim saku, tev nekas nav jādara. Esi. Viņš saka, bet es taču esmu tas, nē, tev nekas nav jādara. Atnāc un pasaki to, kas tur rakstīts. Un īstenībā tas ir tas, kam tur ir jābūt. Ja? Man ir grūti paskaidrot, kāpēc, bet ekrāns ir tāda lieta, kurā nosrādā kaut kādas pilnīgi citas lietas nekā teātrī. Man svarīgi ir tas, kas rodās filmēšanas laukumā. Un īstenībā man ļoti maz interesē, kas notiek ārpus. Tas tāpat kā skatītājiem. Skatītājiem pilnīgi vienalga, vai tas aktieris ir strādājis 15 gadus pie tās lomas, vai viņš ir pamodies labā noskaņā un tajā dienā to ir izdarījis. Ko es uzskatu par profesionālu aktieru spēju, ja? Bet šo lomas ir dažādas. Ja? Un tā ir tā atšķirība no teātra. Lai panāktu to rezultātu, pirmajā vietā tomēr ir profesionālisms un tava spēja to izdarīt. Ja, ļoti nedabīgos apstākļos. Jo teātrī tādā ziņā ir dabīgāka tā vide, jo tomēr tas ir tā sadalīts. Un tev ir jāatklājās kino. Nu, pats reiz, nu, pats zini, ja, tas ir 50 cilvēki nevajadzīgi apkārt tik daudz tehnikas, un tev pēkšņi jābūt ir baumanim. Ja? Un tur nav nekāda sakara ar to gatavošanas. Tu nevari tam sagatavoties. Mājās. Tev nav mājās prožektori. Tas ir svarīgi, bet es vienmēr esmu uzskatījis un uzskatu, ka, ja teiksim, tu esi profesionāls aktieris, tad tas nozīmē, ka tu to vari izdarīt. Ja tu to nekad vēl neesi izdarījis, nenozīmē, ka tu to nevari izdarīt. Tu to izdarīsi tikai, no tas ir jādara. Mēs runājam par filmas nosaukumu Zemi, kas dzied, un tad mēs pameklējam mazliet, un izrādās, ka šis te vārdu salikums diezgan daudz figūrē arī nu, sociālajos tīklos, vēl pirms šīs te filmas uzņemšanas sākuma. Ļoti daudz tas figūrē angļu valodā, nu, kad cilvēki, kas ir bijuši uz Latviju kaut kad, uz dziesmas svētkiem, jā, un vienkārši brīnās, tā kā, kas tas ir Zemi, kas dzied un dejo, jā, nu, tas ir šajos gados. Skaidrs, ka mums būs kaut kāda tur tāda sentimentālā lieta, tāda sirds pieķeršanās tam visam stāstam, šai tēmai, bet vai ārzemju skatītājs arī, skatoties tieši filmu, ja, nevis nonākot dziesmas svēka estrādē, redzot to fenomenu tur sev priekšā un sev aiz muguras, iespējami tevi pūli, ja, kas, protams, nevar, manprāt, nevienu normālu cilvēku nepaņemt. Bet kā domā, kā skatīsies filmu? Tieši ārzem skatītājs un vai vispār tev pašam gribās filmu virzīt arī kaut kur uz starptautisku tirgu? Bez šaubām, strādājot pie filmas un taisot filmu, ir vēlme, ka to ieraudzītu pēc iespējas vairāk skatītāju. Un veidojot šo stāstu, mēs saprotam to, ka tas ļoti daudz ko pasaka par mums, teiksim, par Latviju, par cilvēkiem, kas šeit, par mūsu kaut kādām, par mūsu vēsturi, un bez šobām gribētos, lai cilvēki to skatītos, bet tas nav tik vienkārši. Šī nav tā filma, kur gribētos speciāli darīt kaut ko tādu, lai tas tīri formāli aizietu kaut kur, ja? Ņemt kaut kādas ārzemju aktierus, Thompson un Baumaņa lomām, ja, ņemt kaut kādus, ja, C kategorijas, lai tikai būtu, nu, tas nav šis stāsts, kur tā darīt, kaut gan tāpat laikā vienā no sieviešu lomām mums ir tāda pasaules slavena, teiksim, opera dziedātāja Marina Rebeka, ja, bet tāpat laikā viņa ir dziedošs cilvēks, viņa zina, kas ir dziesmas svētki, viņa dziesmas svētki ir ļoti nozīmīgi, viņa ir dziedājusi, ja, dziesmas svētkos, un
mēs uz to arī skatāmies kā uz kaut kādu linku ar ārzemēm, kaut vai, teiksim, operas vai teiksim, klasiskās mūzikas auditorijas virzienā. Bet es jau domāju tā, ka galvenais labai filmai vienmēr būs iespēja nonākt uz ārzem ekrāniem. Neatkarīgi no tā, kāda ir tēma, ja, un sliktai filmai ir problēmas. Ja, šobrīd es daudz skatos filmas, es esmu maksimāli apsties visas filmas, kas saistītas ar mūsu posmu, teiksim, vēsturisko posmu ar 19. Gadsimtu, vienkārši, lai saprastu, kas ir, kādu ceļu cilvēki ir gājuši, stāstot stāstus par laikiem, par kuriem nav daudz materiālu un kas ir līdzīgi, teiksim, mums. Tāpēc es domāju, ka ļoti svarīgi ir šajā filmā ielikt iekšā to, kas ir tas latviešiem raksturīgais, kas ir tas nevis tautiskās kā etnogrāfiskas lietas, bet tautiskās, kas ir dzīvās lietas. Un ja tas būs, tad tas stāsts uzrunās. Es domāju, vai tev būs priekš ārzemes skatītāji tieši tas, ka nu, tā kā beidzās filma, kā viņa beidzās, un tad ir tas uzrakstiņš pēc 150 gadiem. Ne tikai ārzemniekiem, arī Latvijā. Sarunas noslēgumā trīs ātrie jautājumi. Man tev jājautā? Nē, es tev jautāju. Pirmais jautājums, vai tā ir taisnība, ka šī ir tava mūža filma? Tā. Es pats pēc tam šo montēšu, ja? Jā. Vai tā ir taisnība, ka šī ir tava mūža filma? Vienā intervijā es tā pateicu. Es pateicu, jo tas bija pats sākums un tā sajūta bija ļoti stipra, bet ļoti labi pateica filmas operators Jānis Jurkovskis. Mēs strādājam, mēs runājam kaut kādā vienā no mītiņiem tā, un par kaut kādām lietām, un runa bija par to, cik nopietni pret to jātiecās un tā. Un tad viņš tā ļoti vienkārši pateica, nu, mums jāsaprot tas, ka mēs taisām mūžīgu filmu. Jo tajā brīdī, kad šis stāsts tiks izstāstīts, nu, it kā tiks aizpildīta šī vieta tam notikumam un vēsturē, un jā. Otrs jautājums. Mēs zinām, ka tajā laikā vīrieši ļoti izcēlās ar bērdām. Nu, bārdi bija normāls vīriešu aksesuārs, teiksim tā, jā. Tu esi izteicies, ka tu sāc atlaist, kā to saka veči, ja, savā tautas valodā, savu bārdu, lai pats varētu varbūt arī kādā kadrā nofilmēties un nebūt šī viss noteļ dārgā lieta jālīmē. Jā, es tā teicu. Mēs šodien prisfilmē šodien no rīta. Mēs šis savēt kārtībā. Jā, tas laiks, par ko mēs runājam, tas ir bārdu laiks. Bārdu laiks, bet zinot to apjomu, ko mēs filmēsim ziemā, es neatradu savu vietu, kur es varēšu iet pats ar savu bārdu. Bet jā, es neesmu no tā teicies un es esmu gatavs jebkurā brīdī atlaist to bārdu. Jā. Un trešais jautājums, kur ir no visas filmas scenārija epizode, kuru tu gaidi visīpašāk, vai varbūt viņiem ir nofilmēta? Vai es visas gaidu. Ja tā, visas gaidu, bet bez šaubām reāli visvairāk gaidītā, es domāju, ka ne tikai man, bet arī visiem būtu tā pirmo dziedāšanas svētku koncerta epizodu. Ja. Estrāde, tūkstots dziedātāju un tā dziesma, kas skan. Tas, no kā tas viss sākās. Es ļoti gaidu to brīdi, kad mēs to filmēsim, jo es gribu sajust to sajūtu gan tur, gan tur. Tā ir tā laika mašīna atkal aizceļot tur, pabūt tur, lai izstāstītu. Un, nu jā. Māris Martinsons bija šī podkāsta viesis, filmas scenārists, režisors un ar nepacietību gaidām filmu 2023. Gadā. Un man ir tas gods bijis izlasīt arī scenāriju, un ja scenāriju lasīšanas laikā vairākas reizes caur ķermenim iziet trīsiņas bez vizuālā, ja vizuālās bildes, es domāju, tas būs darbs, ko mēs tiešām visu Latvijā iemīlēsim. Bet ļoti svarīga lieta. Sekojiet Zemi, kas dzied līdz sociālajos tīklos,
Facebook, Instagram, tāpat arī mājaslapa zemkasdzied.lv. Un arī sekojiet Mārim Instagram profilā, ja martinsons.maris@instagram, ja tur var redzēt arī daudz no Māra ikdienišķās dzīves. Paldies, Māra, par sarunu. Paldies tev.